es pēdējo reizi aplaistīju savu puķi. Šodien koncertzālē Rīga tika sasaukta preses konference, kurā tās vadītājs Juris Millers informēja par nākamās sezonas plāniem. Taču konfliktā ar telpu iznomātāju Latvijas Zinātņu akadēmiju dēļ visas ieceres var izrādīties neiespējami realizēt. Latvijas Zinātņu akadēmija, pamatojoties uz savstarpējā līguma uzteikumu, draud nākammēnes atslēgt telpām, kurās atrodas koncertzāle, apkuri un citas komunikācijas. Pēc mūsu ierosinājuma ir uzsākts trīs tiesvedības pret Latvijas Zinātņu akadēmiju, kas ir tātad par rēķiniem, kurus par pakalpojumiem, kurus Zinātņu akadēmija ir saņēmusi un atteikusies apmaksāt. Jā. Par šo līguma uzteikumu un par faktu, ka viņi tātad mums neatbild uz vēstulēm, kas patiesībā paralizē jebkādu normālu komunikāciju. Zinātņu akadēmija norāda, ka koncertzāles nomnieki jeb koncertzāle Rīga nav maksājusi nomas maksu un tāpēc viņi var pārtraukt nomas līgumu bez jebkādas tiesas. Jura Millera atsaukšanās uz civillikuma normu, kura liek kompensēt nomnieka ieguldījumus remontā, šajā gadījumā nedarbojas, jo nomnieks gūst ienākumus. Kultūras ministrija atzīstot koncertzāles pienesumu Latvijas kultūras dzīvē, tomēr no konflikta norobežojas, jo tai neesot juridiska pamata iejaukties attiecībās starp telpu nomnieku un iznomātāju. Savukārt Izglītības un zinātnes ministrija Jurim Milleram vēstulē norāda, ka Latvijas Zinātņu akadēmijai ir saistoši likumi un ministru kabineta noteikumi, kurus tās šajā gadījumā ievēro. Konflikta apspriešanas Saimā paredzēta 25. augustā. Kā viena tā otra ministrija norāda, ka šīs kultūras telpas izveide, koncertzāles Rīga izveide, ir ļoti nozīmīgs pienesums Latvijas kultūras sabiedrībai un ir nepieciešams rast kompromisu ar Latvijas Zinātņu akadēmiju. Zinātnes un izglītības ministrija ir aicinājusi Zinātņu akadēmiju sēsties pie sarunu galda, proti uzsākt procesu, kuru, es uzsveru, Latvijas Zinātņu akadēmija ir mēģinājusi ignorēt kopš 5. janvāra. Respektīvi, kopš 5. janvāra Latvijas Zinātņu akadēmija ir atteikusies no sarunu procesa ar lielāko nomnieku. Šie radiatori, no vienas puses tie ir vienkārši čuguna radiatori, no otras puses tas ir valsts īpašums, kurš tika uzticēts Latvijas Zinātņu akadēmijai. Kurš viņus ir nozēdzis? Kurš šie radiatori ir palikuši? To, lai noskaidro kompetentās iestādes. Spriežot pēc abu pušu izteikumiem, taisnības noskaidrošana paliks tiesas kompetencē, un risinājumu pušu konfliktam mēs tik drīz neuzzināsim. Andris Gross, Suģis Jakubāns, Latvijas televīzija.